Neko tādu jūs nebūsiet redzējuši. No tālās Sahas Republikas Jakutijas uz Rīgu atvesti ledus laikmeta liecinieki. Šovakar Baltijas Starptautiskajā akadēmijā no kastēm izsēņo īstus mamutus. Tos no rītdienas varēs apskatīt līdz šim nebijušā izstādē. Tās nolūks pievērst sabiedrības uzmanību globālās sasilšanas problēmām. Vairāk stāsta Judīte Čunka. Latvijas muitnieki uz robežas esot ilgi pētījuši kastes un dokumentus, tik daudz seno fosīliju sen nav vests. Mamutus uz Baltijas Starptautisko akadēmiju atveduši zinātnieki no Sahas Republikas kādreizējās Jakutijas. Vērtīgākais eksponāts ir 3 metrus augsts un 4 metrus garš. Tas, ka mamuta skelets ir atrasts pilnībā vesels, jau pats par sevi ir unikāls fakts. Parasti atrod tikai atsevišķus kaulus un ilkņus. Šis mamuts bija aptuveni 40 gadus vecs un nomiris pirms 20-30 tūkstošiem gadu. Šis ilknis sver 75 kg, bet tie var būt vēl lielāki. Esam atraduši pat 120 kg smagus ilkņus. Mamuts ilknis izmantoja, lai notīrītu sniegu un atrastu zāli. Kā stāsta paleontologi, Jakutijā tagad bieži atrod mamut ilkņus. Gadā iedzīvotājs savāc 60 līdz 100 tonnu ilkņu, un suvenīru izgatavošana no senā kaula kļūst par peļņas avotu. Pētnieku atradumus saist ar klimata sasilšanu. Jakutija ir mūžīgā sasaluma zonā. Vasarā, kad zeme atkūst, upes iziet no krastiem un izkalo augsni. Vietējie iedzīvotāji tad lasa ilkņus. Krievijā ilkņus drīkst pārdot, bet pirms tam tos izpēta zinātnieki. Šīs mamutu fosīlijas pirmo reizi izvestas no Jakutijas. Tās nekuru nekad iepriekš nav rādītas. Var apskatīt izmirušā dzīvnieka ādu, galvaskausu pēdas. Cilvēks dinozauru laikmetu nepieredzēja, bet mamutus sastapa gan. Tāpēc tie joprojām nodarbina pasaules zinātnieku prātus. Šobrīd zinātnei un cilvēcei jārisina liela problēma – klimata sasilšana. Mamutu izpēta un iemeslu noskaidrošana, kāpēc šie varenie dzīvnieki izmir, var dot atbildi mūsdienu cilvēkam, kādas klimata izmaiņas mūs gaida. Izstāde mūžīgā sasaluma atgrieztie Baltijas Starptautiskajā akadēmijā būs skatāma līdz 10. decembrim. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.